Nespēja pildīt savus pienākumus terora dēļ. Ar šādiem vārdiem atlūgumu pilsētas domē šodien iesniedz Ogres vēstures un mākslas muzeja direktore. Kopš piekdienas vakara, kad direktore atteicās pašvaldībai atdot dokumentu oriģinālus, viņas darba kabinets muzejā ir aizzīmogots. To šodien kādu laiku apsargāja pašvaldības policija, un pēc direktoras atlūguma iesniegšanas pilsētas dome viņu uz 3 mēnešiem atstādināja no amata. No Ogres ziņo Madara Līcīte. Ar aizdomām par dokumentu viltošanu durvis ir slēgtas. Šāds uzraksts ir uz Ogres muzeja direktoras Evijas Smiltnītes kabineta durvīm, kas tika aizlīmētas 14. aprīļa vakarā. Viņa Ogres novada pašvaldības pārstāvjiem atteikusies izsniegt oriģinālu dokumentus 2016. Gada janvārī parakstīto vienošanos ar Arno Smiltnieku par pārcelšanu galvenā vēsturnieka amatā un rīkojumu par to. Es neesmu pieņēmis darbā savu radinieku. Radina mans vīrs Arno Smiltnieks muzejā strādā no 2000. Gada. Tātad 2016. Gadā es viņu no vēstures speciālista amata pārcēlu galvenā vēstures speciālista amatā, jo šī amata vieta bija vakanta. Un savukārt vēstures speciālista amatā iecēlu krājuma glabātāja digitalizācijas speciālista. Tātad notika diezgan loģiska amatu pārbīde. Ap 10:00 muzejā radās pašvaldības policijas pārstāvji, kur atteicās atklāt nācienu iemeslus. Visi jautājumi pie priekšniecību. Vēlāk ierodas arī pašvaldības izpilddirektors, kurš vēsturniekam Smiltniekam paziņo par viņa atstādināšanu uz 3 mēnešiem. Es pat vispār to uzskatu kaut kādu paradoksu, dokumentu viltošanu. Es nevaru viltot dokumentus, esmu vēsturnieks, jo tas nav manā kompetencē. Es varu iet mājās tagad stādīt gurķus, sētas, dārzā. Uz šobrīd esmu brīvs. Līdzīgs plāns pašvaldībai bija arī pret muzeja direktori atstādināt uz 3 mēnešiem. 20 minūtes pirms domas ārkārtas sēdes Smiltniece iesniedz atlūgumu pamatojoties uz darba likuma pantu, kas uztikamības un taisnprātības apsvērumiem neļauj turpināt darba tiesiskās attiecības un dot iespēju atstāt amatu līdz ar atlūgumu iesniegšanu. Domas ārkārtas sēdē jautājums par Smiltnieces atstādināšanu tika skatīts tik un tā. Pašvaldībā radušās aizdomas, ka vēsturnieks Smiltnieks ticis paaugstināts amatā viltojot dokumentus. Muzeja direktors personīgais paraksts vienošanās ir šķietami atšķirīgs no viņas personīgā paraksta uz 2023. Gada 20. aprīļa iesniegtā it kā 2016. Gada 27. Janvāra vienošanās. Paraksts tātad 12. aprīļa paskaidrojumā vairāk līdzinājās tam, kas ir dokumentā, nekā paraksts uz dokumentu, kuri tika sagatavoti 16. Gadā. Paraksts var mainīties laika gaitā, un neesmu pārliecināta, ka dzīvoklis ir obligāts rekvizīts uz šādu tipu dokumentiem. Domas sēdē lēmuma pieņemšanā nepiedalījās tās priekšstādētājs Egils Helmanis, kurš devies uz Ukrainu. Tieši viņa un muzeja vadības attiecības sašķobījās pēc muzeja atteikuma atvērt Helmaņa iecerēto krievu miljonāra Piotra Avena porcelāna izstādi. Pret domas lēmumu iestājās tikai viena deputāte, bet par bija 13. Domas sēdē piedalījās arī Smiltniece, kura lūdz vārdu sēdes noslēgumā. Saņemot atbildi, ka sēde beigusies, viņa vēlējās atspēkot domas pārmetumus. Līdz ar viņas uzstāšanās brīdi tika sēdes tiešraidi pārtraukt un atslēgts mikrofons. Šie apstākļi ir neizturami. Šis ir 3. mēnesis, patiešām cilvēku spēkiem ir robežas psiholoģiskais un emocionālais stāvoklis, un es patiešām nespēju vairs veikt savus darba pienākumus. Smiltniece taisnības soli meklē tiesā. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.